Re, viss ēters ir te! Pirms Latvijas televīzijas valdes locekļu apstiprināšanas ar kandidātiem šodien tikās LTV darbinieki. Jau stāstījām, ka konkurss uz visām trim Latvijas televīzijas valdes locekļu vietām ir beidzies, un sabiedrisko elektronisko plašsaziņas līdzekļu padome no 27 pretendentiem atlasījusi atbilstīgākos kandidātus. Tikšanās laikā izskanēja šaubas par to, vai atlasītie kandidāti patiešām ir paši labākie. Latvijas televīzijas valdes priekšstādātāja amatam tiek virzīts līdzšinējais LTV valdes loceklis Ivars Priede, kā galvenās vērtības, kas raksturo Latvijas televīziju, kandidāts minēja atbildību, izcilību un neatkarību. Otra kandidāta, žurnālista un scenārista Kaspara Odiņa pārziņā būtu programma un pakalpojuma attīstība. Odiņš vairāk Latvijas televīzijā gribētu redzēt kultūras ziņas no ārzemēm, speciālu raidījumu kritiskās domāšanas veicināšanai, dažādu žanru pašu veidotas filmas, arī stiprināt televīzijas pozīcijas digitālajā vidē. Savukārt, Baiba Strautmane, kas pēdējos gados strādājusi vairākos privātos uzņēmumos, bet pirms tam bijusi valsts nekustamo īpašumu valdes priekšsēdētāja, atbildētu par finanšu pārvaldību. Viņas uzstāšanās LTV darbiniekiem radīja vislielākās bažas, jo kandidāte Latvijas televīzija nosauc par valsts televīziju un atbildot uz jautājumiem par žurnālistu darbu, sacīja, ka gribētu mazināt agresivitāti un vienlīdzīgāku attieksmi pret visiem politiskiem spēkiem. Pēc lūguma precizēt sacīt, to kandidāte atzina, ka viņai jābūt precīzākai izteikumos. Mēs nevienā brīdī neesam uzskatījuši, ka šis valdes sastāvs ir ideāls, nu, protams. Un diez vai tāds vispār kaut kur kādreiz ir dzimis un kaut kur redzēts. Jā. Es vismaz neatceros savā mūžā. Nu, tā kā, protams, ka mums kā padomē būs ļoti daudz, ko strādāt ar jauno valdes sastāvu. Es nešaubos, ka arī valdes locekļiem pašiem būs ļoti daudz, ko mācīties no saskarsmes ar jums, strādājot sabiedriskajā mēdījās. Par jaunās valdes apstiprināšanu sabiedrisko mediju uzraugs plāno lemt pirmdien.